Čau, čau! Šis ir jau otrais video par manu Spānijas ceļojumu, un šodien video par kemperiem un laivām. Pa Spāniju braukājot, vizinoties apkārt, kemperi ir visur. Viņi stāv parkingos, viņi brauc pa ielām, viņi vienkārši tur ir, un viņu ir daudz. Protams, tāda otra ļoti liela Spānijas sastāvdaļa ir jūra, un kur pie jūras tiec klāt kaut kādās mazās ostiņās piestāsnēs. Tur viss ir ļoti pieejami tieši laivu parkošanās piestātnes ziņā, tur garām staigāt, skatīties. Un protams, tas arī uzrunāja, un jā, kemperīs tas jau tāds maziņš sapnītis un realitāte no Latvijas dzīves, tad tā laivu jahtu būšana, tas vairāk tieši no Spānijas. Atrodam pirmo kemperu tirdzniecības vietu un dodamies skatīties. Tā ir vairāk mūsu veida piekabīšu ir. Un kāds mazais bagāžnieks. Vehicle storage. Šitāds te ir priekš 4 personām. Filmēt neļāva šajā placī veikalā, tāpēc tāds foto apskats no uzņēmuma mājaslapas. Kemperīts ir 2017. gada, maksā viņš 18,200 eiro. Kemperīts ir ļoti svaigs, ļoti jauns, ar jau mūsdienīgām mēbelēm, ar daudz svaigāku santehniku, izlietnēm, krāniem, podiem. Vienīgais ļoti līdzīgi apkuru sistēma izskatījās. Lielam no šī visa lielā klāsta pieejams bija tikai viens kemperīts karavāns, kuru var apskatīties. Visi pārējie bija vai atstāti glabātuvā, vai izīrēti, vai es nezinu, kas ar viņiem bija, bet nevarēja apskatīties. Un es braucu uz šejieni tieši dēļ šī, jo vienkārši cena bija pieņemama 3900, diemžēl viņu uz vietas nebija. Viņš ir tāds 2004. gada, noteikti ka divvietīgais, bet viņa nebija, tā kā apskatīties nesanāca, bet pēc bildēm izskatās jau ļoti sakarīgs. Bet, kā jau dzīvē notiek, ļoti lielu interesi izraisīja tieši šī mājiņa. Maksā 16,5 tūkstoši, biju piegājis, apskatījies, papētījis. Pa lielam sanāk tas pats, kas pārvietojamais karavāns, arī apstājas uz kājām, bet viņa ir daudz lielāka, ar daudz vairāk kvadrātmetriem. Viņa tā kā domāta pastāvīgi stāvēt vienā vietā, tāpēc arī mēbeles nav piestiprinātas, tur glāzes, krūzes. Tā ir viena no lietām, kuru nāksies nākotnē izpētīt, jo palika tāda zinkārība. Vairāk aizcēra šī māja uz riteņiem, ēka, nezinu, kā lai to pareizi nosauc, bet noteikti tā ir lieta, ko gribās izpētīt. Dodamies tālāk, līdz nākošai apskates vietai bija tuvu 300 km, pa ceļam apstājamies tādā smukā vietiņā, uztaisam smuku kadriņu. Pasakaina vieta. Un kemperīts. Atbraucām uz negaidītu lielu noliktavu. Ļoti daudz te viņi ir. Tas ir mūsu nākošais sapnīts. Šitāds maksā 13,000. Tāds savādāks, tādus es neesmu redzējis. Virtuvīte, leduskapītes un guļam vietas. Viņš tā augšu ir paceļamā, viņu var nolaist. Sanāk, viņš ir zemāks, ka brauc, lai mazāka vēja pretestība būtu. Jā, redz, kur tolete. Baigi jocīgi, ka
Šitam sanāk tāda kā šķirba. Nu, jo viņš nolaižās un viņš paši tā te var skatīties. Un šitā var skatīties. Un šitāds viņš izskatās no priekšas. Tāds interesants. 13.206. gada. Kaut kādi remontdarbi notiek. Tā par mašīnīti interesanti. Šitas ir mazliet lielāks. Cena 15,000. Esmu grēti 2 guļamvietas. Priekšā liela gulta. Virtuve šitas tāds svaigs izskatās, patīkams. Jā, sanāk 2 guļamvietas ar aizkariņiem. Vannas istaba, tualete. Te ir ēdam un guļam zona, virtuvīte, leduskapis, priekšā liela gulta ar skapīšiem. Un šitāds maksā 15,900, bet teica, ka 13. Diemžēl šajā vietā mēs arī apskatāmies tikai 2 gabalus, bet neko darīt. Dodamies skatīties laivas. Redz, ko laiviņš pārdodās. For sale vende. Sākumā atbraucām uz adresi, izrādījās, tur ir osta. Diezgan loģiski, ka tur neviena nebija. Es kaut ko varu parādīt, pastāstīt. Atradām ofisu un devāmies. Atbraucām paskatīties laiviņas. Šitāda te maksā 2,700. Bet interesanti, tas ir ar motoru vai bez motora. Sanāk, cik te? 4-vietīgā. Tā, jā, motoriņš arī nāk komplektā. Viņam ir 4 taktu motors ar 8 zirga spēkiem. Laiviņa ir lietota un parādīja, ka redz, ko ir gads. Šitie 2 pēdējie cipariņi nozīmē gadu, tas ir 2005. gada. Saka, ka ar dokumentiem viss ir kārtībā, ka no problēma dokumentus. Okay, sanāk 1, 2, 3, 4. 4 personu, ja? 4 personu. 2,700. Šitā te ir 4 gadus veca vai jauna. Nezinu, viņa sanāk 2-vietīgā. Viena vieta ir šeit, otra vieta ir šeit. Maksā 7,000 eiro. Jā, motors viņai ir arī 8 zirgi un 4 taktu. Bet, redzams, ka šis ir bijusi vaigāks, bet, ja tur bija 4 vietas, te ir tikai 2 vietas. Tas, protams, 2 vietas ir forša. Rodas tāds loģisks jautājums, cik tad maksā tās lielās, tās garās. Bet, speciāli runāt tikšanos negribējās, īsti laika nebija, negribējās cilvēku laiku tērēt, jo šobrīd tas vienkārši vairāk kā zinkārības pēc. Vizenotas apkārt netiešām uzgājām tādu nometnes vietu, kemperīšu vietu. Un cik tur kemperīšu iekšā? Redz, ka 3 zvaigžņu kemperītis, 3 zvaigžņu nometni tā laikā. Var uztaisīt rezervāciju. Ja mums ir kemperis, šitās komplektiņš, un augstā sezonā tas ir 41 vai 42 eiro, un plus vēl 2 bērni. Tas ir vienā dienā. Un es, ko iedeva plānu, jau var sazināties uz e-pastu. Apstīsimies, kas un kā. Šitās vietas ir laikam vienkārši parkings, ja te ir elektrība, ūdens, pieslēgumi.
Kemperis ir atbraucis no Šveices un spriežot pēc krēsla daudzuma ārā neizskatās, ka tur dzīvo futbola komanda. Teritorijā ir vairāk mazi veikaliņi, kur var iegādāties pirmās nepieciešamības preces. Šitie visi sanāk ar ūdens pieslēgumu un elektrības pieslēgumu. Kaut kur bija redzējis, ka elektrība ir. Jā, redz, ko var redzēt, redz, ko elektrība un redz, ko elektrība pieslēgta. Mežriņš, ēna, vasarā noteikti ir pasakājumi. Redz, ka karte ar parkinga vietām, ar aktivitātēm, bet no aktivitātēm teica, ka tikai esot bērnu laukumiņš, ka nekādas citu aktivitāšu nesot. Blakus atrodas kafejnīca, ja nu negribās pašam ēst taisīt. Ļoti smuka vieta. Sanāca tāda negaidīta patīkama ekskursija. Tālāk, pēc pāris dienām atkal dodamies kemperu meklējumos un atrodam tādu tīri iespaidīgu veikalu. Atbraucām uz tādu interesantu veikaliņu. 56 000 tāds prieks maksā. Taisamies. Jā, taču. Labierīcības. Un redz, ko gulta. 2. Tā, šitāds maksā 69 000. Šitas ir lielāks. Jā, jūtam ir lielāks. Arī svaigāks ir. Tā sanāk Fiat Ducato. Laikam Ducato. Jā, krēsli grozās pa kreisi pa labi. Ēdam zona. Leduskapīts, virtuvīte. Labierīcības un guļamvieta. Un šeit tāda interesantāka guļamvieta. Kas šeit ir? Šeit ir labierīcības tolete. Šeit sanāk ir duša. Leduskapis, krāsns. Nu, gandrīz viss, kas vajadzīgs dzīvošanai. Skapīša. Tā, Benmar 85 900. Šitas ir vēl lielāks. Nu, kā teica, ka var ar B kategorijas tiesībām braukt. Apskatīsimies. Nu jā, šitas ir vēl zolīdāks. Jā, tas sanāk, laikam arī galdiņu var pārtaisīt. Par guļamvietu tā izskatās. Priekšā 2 vietas. Virtuvīte, leduskapis, krāsns, guļamzona, duša, televizoriņš un tolete. Tāds maziņš dzīvoklītis uz riteņiem. Interesanti, ka viņi ir uz franču numuriem. Šitam ir velo turētājs, bet šitam, diemžēl, cena nav pielikta. Redz, ko ir cena. Šitas maksā 57 000. Kas tas ir par braucamo? Tas mums ir arī tas banīnās. Uz kādas bāzes interesanti. Viņi ir uztaisīti uz Fordiem.
šitie sanāk forti. Arī priekšā 2 vietas. Šeit sēžam, ēdam zona, virtuvīte. Leduskapis principā skatos, viņam vairāk vai mazāk viss ir vienāds izvietojums. Virtuve, vannas istaba, tualete. Jā, patīkams. Tā, šitas ir uz spāņu numuriem. Cena ir 58. Šitāds smuks. Un iekšā mēs netiekam. Labi, nelauzīsim. Tā, šitāds smukums arī uz franču numuriem. Nezinu, ko gan tas maina. 63 900. Jā, arī gaišs smuks salāniņš. Priekšā sanāk sēdvietas, pārēst. Priekšā vadītājiem blakus sēdētājiem. Uz Fiat bāzes. Bet šeit arī ir siksnas. Tātad var arī braukt. Noteikti var braukt gan jau, ka viņš 4-vietīgais skaitās. Bet kā tad 4 sagulēt, tā incidenta televizors ielikts ir arī leduskapis, virtuve. Te mazliet savādāk ir tualetes zona uztaisīta. Šeit ir duša, un te ir tualete. Un aiztaisīt var šitā uz tualete un šitā. Un te, kā te aiztaisīt? Šitā. Jā, te ir kaut kā interesantāk uztaisīts. Un gulta. Jā, sanāk lielāka platība ir uz tualete. Bet it kā, ja tu guli, tu nevari podam garām paiet. Ja kāds izmanto, tad tu netiec ārā. Smuks. Tā, šitas Fiatiņš maksā 47 000. Ir mazliet lētāks. Tā, ejam iekšā. Uz pirmo acu skatienu izvietojums izskatās līdzīgs. Jā, arī te var piesprādzēties. Priekšā 2 vietas. Leduskapis, virtuvīte, guļumu zona, tualete un duša. Jā, pa lielam tāds pats izvietojums. Šāds 47. Šitas ir pats lētākais, maksā viņš 39 500. Uz Fiat bāzes viņš ir 2008. gada ar nobraukumu 102 000. Iekšā ir izvietojums ļoti līdzīgs. Sēdvietas, jā, ar siksnām. Šofers, vadīt, blakus sēdētājs, virtuvīte. Tā mazliet savādāk, nav tās sieniņas, kā tiem bija, bet nu arī televizors, leduskapis, virtuve, gulta no sāna un pods ar dušu. 39 000 eiro. Jā, nu kopumā tas sanāk ir saskaitīt 14 mašīnītes stāv. Ļoti interesanti. Jauna iespēja. Jākrāja nauda. Vēl man pateica, ka izīrēt tādu maksā 120 eiro diennaktī. Bet, nu, tāpēc sajūtām 85 000 par dzīvokli uz riteņiem. Nu, kaut kā šobrīd liekas kosmos.
Reiz, ko atradām 2 laiviņas, viņas uz tirdzniecību. Un pamērīsim, cik viņas garas ir. Sanāk 1 metrs, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 metri kaut kur. Kā jūs domājat, cik tāda varētu 9 metrīga maksāt? Tā otra pat garāk izskatās kāda 11 metri. Kas tādu patīkamu iespēju atstāja arī, ka tās lielās laivas, jahtas sadzīvo ar tām mazajām laiviņām kopā vienā piestāvā. Gribējās tomēr uzlikt punktu uz zitu un apskatīties tās lielās. Atradām riktīgu laivu veikalu, bet šodien ir svētdiena un izskatās, ka ir cieta. Jā, šitās jau laikam par laivām ir grūti nosaukt. Tur ir augšā, tur ir otrajā stāvā. Atradu cenas. 1,300,000, pusmiljons, 135,000, 800,000, 39,000. Šitie no staba lētākais 39,400,000, 300,000. Un šitas bez cenas. Un te vēl atradu sludinājumus, te lētākais ir 50, tur šitāda te 7,5 metri, 7. gada, 50,000 eiro. Jā, tāds iespaidīgs veikaliņš. Šitā visa ēka sanāk, te jahtas tirgo laivas, redz, ka blakus mašīnas tirgo. Ja interesanti par mašīnām paskatīties, rakstat, uztaisīsim nākošais. Manu mašīnu apskata, jā. Šeit izskatās, ka kāda jahtiņa jau ir nopirkta. Tukša vieta. Kāds laikam smaida un bauda. Nu, tāds sanāca mans laivu, jahtu, kemperu, kempingu, automāju apskats. Tas bija mans video numur 2 no Spānijas. Ja tev patīk, lūdzu ieliec laiku un obligāti piesako. Tas, ka tu piesakosi, tas ir ļoti svarīgi manam kanāla attīstībā. Lai tev forša diena un izdevusies nedēļas nodaļa. Tiekamies vēl drīz.